Sagaidot Latvijas simtgadi, aizvien vairāk domājam par savas valsts sarežģīto vēsturi un cilvēkiem, bez kuriem nebūtu iespējama tāda Latvija, kādā dzīvojam šodien. Un uz savas valsts tapšanu varam raudzīties no dažādiem skatpunktiem. Tā piemēram dzejoļu krājums 100 dzejoļi Latvijai piedāvā neierastu skatījumu. 100 dzejnieku, 100 dzejoļus, kas tapuši laikposmā no 1918. Līdz 2017. Gadam. Mans atskaits kritērijs ir dzejoļu krājums, kurš ir iznācis atbilstošajā gadā. Nākamais kritērijs, es negribēju ielikt šajā krājumā Latviju, padomu Latvijas slavinošas dzejoļus, nu tādus nodavu dzejoļus. Es ļoti subjektīvi liku šos dzejoļus. Tie varbūt nav tie dzejoļi, kuri ir ļoti tradicionāli, jau pierasti daudzās izlasēs atrodami, un kaut kādā veidā katrs dzejolis man uzrunāja, parādot nu šo, arī šo dzejnieku attieksmi pret Latviju. Tā ir mūsu valoda, ja, kas apliecina mūsu identitāti, dzejnieku stāsts par latviešu valodu. Tā ir ļoti dziļa dabas izpratne šāda dzejoļa. Tie ir folkloras motīvi, ar kuriem arī dzejnieki runā. Un man liekas, šie dzejoļi aicina saglabāt šo vertikālu tiecību un saglabāt mūsu attieksmi, mūsu mīlestību pret valsti. Grāmatas atvēršanas svētki notika 18. Jūlijā Aleksandra Čaka memoriālajā dzīvoklī muzejā un par spīti karstajai dienai pulcēja lielu interesentu skaitu. Pasākumā piedalījās arī vairāki no grāmatā publicētajiem dzejniekiem. Knuts Skujanieks, Daina Sirmā, Ruta Štelmahere, Eva Mārtuža, Viktor Savotiņš, Ronalds Briedis, Lija Brīdaka un Valdis Rūja, kuri valsts simtgadi svinot ne tikai caur šo grāmatu. Būtībā es svinu. Un es esmu ļoti pateicīgs savam liktenim, ka es piedzimu brīvajā Latvijā. Ar tām vērtībām, kuras es gūju skolā, un visa tā vide, saimnieks bija latviešu strēlnieks, pie kuras viss iemācījos visus darbus. Tās vērtības, patriotiskais tas gars, tas man palīdzēja izdzīvot visu mūžu. Es esmu laimīgs, ka man Dievs deva tik garu mūžu, ka es varēju savu 90 gadi svinēt kopā ar draugiem. Dzīvība ir kustība. To es mācījos no savu drauga Evalda Valtera, kas, ar kur mēs kopā strādājām teātrī un strēlnieku muzejā. Ļoti bieži satikāmies. Mm. Es ar lielu cenšos apmeklēt pasākumus, kuros nolasu savus jaunākos dzejoļus. Un es esmu priecīgs, kad arī man atcerās, ka es varu savas labākās rindas vēl, kādā bija noderīgas. Es iekšēji svinu visu gadu no jaunā gada nakts. Tāpēc, ka es domāju, tā man arī ir Dieva dāvana piedzīvot šo simtgadi. Un man ir ārkārtīgi žēl, ka nav daudzu, ar kuriem mēs bijām kopā manas dzīves aktīvajā periodā. Nav manas draudzenes Ārijas Elksnes, Olgas Lisovskas, Imanta Ziedoņa, un tā es varētu saukt bez gala. Un līdz ar to man ir arī tā visu laiku drusku tādas kā skumjas un tāda kā atbildība, ka man kaut kas ir jāpasaka arī viņu vietā no tā, ko mēs piedzīvojām. Tajos savos aktīvajos gados es esmu lepna, ka Latvija var svinēt savu brīvo simtgadi, ka bija tik skaisti dziesmu svētki. Tas viss ir ārkārtīgi jauki, bet vēl man gribētos, lai iesākot jaunu simtgadi, iesāktu to, nu kā saka, kad sāk kādu darbu, lai dara ar tīrām rokām. Un kaut visiem būtu atkal savukārt gaišākas domas, un ne tikai par to ļauno vien, bet arī par labo, to es ļoti vēlētos. Grāmata rosinās dažādu paaudžu lasītājus pārlasīt iespējams jau zināmas dzejoļus, bet noteikti tajā būs rodami arī piemirsti vai mazāk zināmi dzejnieki. Krājumā publicētas arī 10 fotogrāfijas, kas ataino dzejnieku radošu kopā būšanu, kā arī tikšanās brīžus ar lasītājiem.